Valsts centrālajā un valsts austrumu daļā daudz vietu izveidojies aplidojums, tur arī vietām zemeklājas sniegs un noteikti šajā rītā autovadītājiem ir jābūt īpaši piesardzīgiem. Gaisa temperatūra valsts austrumos arī saglabājas zem 0 grādu atzīmes, tur 0 mīnus 2 grādi. Valsts vidēnē un valsts rietumos temperatūra ap 0 mīnus 1 grādu, bet vietām piekrastē termometrs stabiņš nav noslīdējis zemāk par plus 2 grādiem. Debesis aizklāja bieza mākoņu sagu un vietām novērojam arī sīki nokrišņi, galvenokārt tas ir sniegs. Un arī dienas laikā daudz vietu Latvijā ir gaidāms sniegs, vietām arī slapsniegs, bet rietumos tas būs lietus. Un tāpat valsts dienvidu austrumos iespējams arī sasalstošas lietus un veidosies aplidojums arī dienas laikā gaisa temperatūra austrumos svārstīsies vien ap 0 mīnus 1 grādu. Bet piekrastē gaisa iesils līdz plus 3 plus 4 grādiem, bet diena būs mākoņaina un, kā jau minēju, ir gaidāmi arī nokrišņi galvenokārt sniegs.